Tagad skatos uz Magical Meg un es domāju, YouTube spēkšu nenobanos par... ko viņi dara? Es neuzsitu iepadīgs, jā. Tas izskatās vienkārši. Nākamais jautājums ir par to, kādu superspēju tu gribētu sev izvēlēties. Es par šo nepadomāju īpaši daudz. Es varu pēc lidošanu. Kā jau... Lidošanu? Varbūt, jā. Elvis stāsta, kādu tu savu superspēju gribētu no animes? Es gribētu iespēju savākt superspējas. Kā, lai tev krājās, lai daudzas? Jā, bija viena anime, Šarlota, jā, kurā čalītim bija superspējas savākt superspējas. Jā. Tad viņš tā kā staigāja pa visu pasauli. What is this quest? Nopietni! Daram quest, es liekas, man jādā tikai šeit ir. Aiziet! Jā, jo šitā visu man jāvāc un bet ja tev nāktos izvēlēties vienu superspēju, tu nevarētu no. visus gribēt, tad... Nē, nu es gribēju tieši to superspēju, ka es varu savākt superspēju. Bet, cip, atmiet, bija tāds... Sakot. Jā, jā. Jo viņš, cip, ar to domu, kad viņš atbrīvoja stāpēt. Jo tur bija tā, ka līdz tīņu gadiem tev iespējas tikai būt superspēju. Līdz paliec adults, ja kā tur bija. Mhm, tā bija, jā. Kā tur, lai izmantoja pret... Jā. Nu, lai viņus nesavāca un neeksperimentē uz tiem bērniem, viņam labāk atņemt tā spējas. Es labāk biju gribēt tādu spēju, ka es varētu atņemt. Tā kā atņemt vai tā kā... Dalīties? Jo būtu atņemt, un piemēram, ja man būtu superspējas, tu atņemt, man vairs nav? Jā, tev vairs nav. Jā. Ak, Dievs, tik ļauna. Ļauna superspēja tā ir, jā. Priesmīgi. Un tad, laik, man paliek tā viņa superspēja. Tā būs tik daudz ienāģēt. Nē! Es pat ienāk tā. Man problēma nebūtu. Nē, ja tev nebūtu. Ja man būtu tavs, man būtu vairāk superspējas nekā tev. Bet tikai tīņi gados, pēc tam jau tev vairs nebūs. Nē, man būtu grāmatiņa ar tekstiņiem no tevis. Es jau gribētu šito teleportēšanos. Gan tā kā pa vietām, gan pa realitātēm. Tiku! Par spēju vai par ko? Jā! Jā! Brah, so cool! Nu, nezinu. Tu ir gājies tagad, lai tu nopietni, es nevaru tev saprast. Nē, kad es biju maziņš, man besīja vienkārši iet ar kājām uz muzikas skolu. Es vienmēr gribēju, lai man būtu tāda iespēja, ka es varu teleportēties pēc iespējas ātrāk, lai man nav jā... Lai es varētu ilgāk pagulēt vienkārši. Jā. Nebūtu nekur jāiet, un tas būtu tāds, oh jā, super, paldies. Man tas pats, es domāju, daudziem bērniem bija tāds sāpes, ja varētu kaut kādā teleportēties kaut kā. Man vēl pajām tāds. Jā, es gribētu, es tad katru dienu kaut kur citur teleportētos. Nu, kad ir lai tu izdomājām? Es nevaru izdomāt, zini, it kā visi gribas, bet vienlaicīgi neko negribas. Ir tā kā Marvela laika, es nemalos, ir komiks saucās Regular Man, kur vienkārši zemes čals, viņš nokļūst uz planētas, kur visiem ir superspējas. A viņš ir parasts cilvēks, bez spējām. Nu. Nu, tā, nu, pat tā ideja. Tam kaut kas, tā, un... Nu, ka tev negribas vienu spēju savu, lai... Īsti ne! Negribas, tā kā, nu. Tā. Tātad Megijai bija lidošana, Hūtam bija spēja zakšana, un tev, kad nav spēju. Jā. Es būšu Batmans. Es ar tehnoloģijām ņemšu. Arī, jā. Ejam uz šito... Nā, Batman! Es iekšu Batcave.
Oh, es dabūju sapīrus, laik vesels divus, man ir trīs sapīrus.